Hello! Šodien skatāmies mega kaujos 10K. Es domāju, būs interesanti. Gan man, gan jums, jā. No Kokoraka, no klana Vox, jā. Vikinga klans. Jā, skatāmies. Tas ir no pača 1.25. Man vajadzēja nokačāt dabūt, jā, jo tagad ir 1.25.1. Vat, nu, skatāmies. Karte Zikfrīda. Līnija un devs. Jā. Iemeta pie devītajiem. Braucam kaut kur centrā. Skatīties, kas un kā notiek te. Hieš fugasi jau zelta fugas ielādēti. Gaidām pirmo klientu, kurš kļūdīsies. Nu jā, 260 es normāli ielika, blēt, svīdējis. Jā, pats personīgi uzskatu, bezjēdzīgai spēlētu šitā tanka, es viņu kā nomārkoju, nors nespēlē uz viņa vairs. Jo, nu, pie šī randoma ir ļoti grūti ar viņu, bet, nu, prieks, kurš, kas spēlē un kas ko var izdarīt, nu, tā mašīnītē, jā. Maisa. Tā, pirmais šots. Var teikt. Garām. Tā. 140. Gaidam, ka kāds kļūdīsies. Ja jau kāds kļūdīsies, ka jau damaks ir, tā kļūdīsies. Daudz kas kļūdīsies. Tā mūsējie nepabrauc. Tikmēr 260 uz otru pusi jau pārvācies. O, un pirmais klients ir štuka 532. Ņem, ņem. Kā saka, ņem, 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 ņem. Klients man ir vācu valodā, diemžēl savādāk es nevarēju atrast, bet tas tā, nu, un 140, nu, drusku jāpagaida pārlādīt te vēl, bet, nu. Tā, un 140, un 1575 angārs, nice. Divi šoti, 3K damage ir. Piestais mēģina iešaut pa mums. Mēs redzām 1292 angārs. Mēs mums jau damaks ir 4-4 un rezultāts ir 5-0. Nu, mums ir idiots, blēt, malā, kurš grūstās. Tā kā mums kreisā malā jau izspiestā. Anāk to, ka jau tāds kā turbačs nevilst, tā drusku jāsteidzās. Pēc rezultāta, pēc KP arī 3K plusā. Viss leopards nav spotojies un grillē. Ka viņi tur augšā sēž, ruška kaut ko tupī, kaut ko pārāk lēni tur. Nā, grilla arī ir centrā. Principā tikai leopards nav spotojies. Jā, nā, ruška mums te gan ir adekvāts, kaut ko paizmugri braukā. Ko tā ir, tāds tas randoms. Jābrauc ciemos. Pie trešā. Trešais nemaz nepamanāšu. 1818. Nu, šo tie vajag patīkami. Tāds damaks. 6200 ir.
pārlādējāmies. Gaidām varētu būt grilli, varbūt, ja tu kļūdīsies. Konka. Mēs izgaismojamies. Ak, dievs. 1500. Ko šitais gribēja, nav nejausmas. 7,7 eiro. Jā, kaut ja liekās turbači, bet diezgan viss lēnu notiek. Grilli aizmuka projām. Nepamanīju, kur tas leopards nomerā. Gaidām. Gaidām, karoči, grilli. Tūkstā 553. Jā. 9,2 ir damaksa. Liekās, viss ir tik vienkārši. Damagal diezgan daudz. 260. Jau, ja drusku pabraukta būtu ok. Nelīdīs. Tad jāskat. Grilli jau atkāpās. Vai jāskrien pulka iedot kādam. Tā grilli tip. Nu un? Ai, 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 cik smuka. Deštukas 832. Oi, smuki. Smuki. Nu, kaut kā tā. Principā, cik tur sanāca? 6 vanča. 6 fulkas. Vai 5. 6 laikam. Kaut kā tā. Paldies Kokorokam par rīpaju. Tā jau visiem. Paldies, kas skatījās. Jā, saliekam laikus. Un gaidu jaunas kaujas. Jauku dienu.